Mums šodien nebija pāris spēlētāji, kā jau zināms, varbūt dažiem mūsu kapteņiem Dmitrijs bija galvas viņam traumu cēlīm, viņš nespēlē, Česlovs nespēlē un no daži, kas spēlēja pie VFK, tiem tie arī mums nevarēja šodien palīdzēt, bet tas nebija tas galvenais iemesls, mēs zaudējām, es domāju, jo mums bija sliktas domētās transition defense, jo mēs ļoti daudz kļūdus pieļāvām un neatgriezāmies laukumā. Bija arī liels bardas laukumā un mēs domāju, ka tas bija tas lielākais iemesls, ko mēs zaudējām. Mēs centāmies izpildīt visu Guntu kā norādījumus, ko viņš mums stāstīja, lai mēs mierīgāk spēlēm. Mēs centāmies, protams, nesanāca, tāpat mēs kļūdījāmies, bet sanāca kā sanāca. Izdevās trešajā vai otrajā ceturtdaļā. Tā kā, un tālīdz bišķi vairāk mēs tieši nogurām, ka mēs lēnāk kā spēlējām, prātīgāk, nevis visu laiku, kā skrējām pa galvu pa kaklu, un tad arī bija nedaudz brīvāk metieni, bija labāks piespēles, atradām brīvos cilvēks, un tad jau arī savācām vairāk tos punktus. Viennozīmīgi, ka šodien pietrūka jaudas mums, kā jau ne pirmo reizi LBL spēlēs, tomēr. Jaudīgi, daudz jaudīgākiem pretiniekiem mums ir grūtības spēlēt. Ja, 40 minūtes mēs mums gadās 3-4 kritumi tādu spēcīgu spēli, kas būtiski ietekmē rezultātu. Ja, bija labas epizodes, bet tajā pašā laikā zem tās piedienu pieļāvām pārāk daudz kļūdus. Un, tā, vispār nelikām nekādu iemeslu šobīties par rezultātu. Ja. Mīnusās, diemžēl, no mūsu puses.